Čau visiem copes draugiem! Šodien man mērķis zivs būs zandarts. Bet kā es viņu ķeršu? Es viņu ķeršu uz dzīvo, tāpēc es atbraucu uz tādu nelielu tādu ezeriņu, kas ir atrodas Ķekavā. Viņš sauc laikam par Ķekavas ezeru. Te es atķeršu mazās mailītes. Neizmantošu paceļamos tīklus, vai televizors tās saucamos. Vienkārši uz pludiņa, uz baltajiem vienkārši. Viss pavisam vienkārši ir. Jā, nu, skatīsimies, kas no tā sanāks. Veikalā nopirku tādu lielu baltu spaini. Nezinu, cik viņš ir. 20 litrīgs. Vasarā vajag, priekš dzīvē vajag baltu spaini, tāpēc, kad saule viņu mazāk sasilda. Un, nu jā, pietiekam apjomīgi, lai zivs arī pietiekami ilgi varētu dzīvot. Ja šodien es braukšu uz Daugavu. Šeit tās sīkās ķerās, te viņas ir daudz. Ko redzēju, ka peld. Nedaudz samet maizīti. Nu, tūlīt mēģināsim vilkt ārā. Tātad spaini vajag pietiekami lielu. Nekādā gadījumā neizmantojam melnu spaini, savādāk, kad karstumā, siltumā šis spainis uzkars un tās mailītes ātrāk nosprāks, jeb nomirs. Bet, lai būtu skābeklis viņām, es vaļīgi pasūtīju šādu te airpumpu. Viņu uzliek virsū spaiņa malas. Tas vispār tā kā skaitās tā kā akvārija atribūtika, ja? Ieliek tad šo gaisa filtrētāju un viņš burbuļo. Un skābeklis mums ir zivtiņai. Jā, tikai noķēco pirmā rudulīti mazo. Tieši idealizācija zandartam. Copējam tālāk. Nu, redziet, copē. Maziņš āķīts, divi baltie. Moduli. Šitāda zacenītes te zandartam, ko uzkost būtu uz viena zoba. Ideāls izmērs. Un spaini iekšā. Nu ko, startam būs man maziņās zivtiņas, ko likt uz dzīvo. Protams, katra maziņā ir zandartam uz viena zoba. Bet ļoti labs izmērs, tikai mazās raudiņas un mazie rudulīši. Būs tieši tas, kas vajadzīgs. Nu, čau, copes draugi. Esmu atbraucis negluži uz Daugavu, bet vienā no Daugavas līcīšiem. Būtībā līdz Daugavai man ir 500 metri, bet makšķis esmu sametis, vienu uz brekšiem, vienu uz dzīvo, uz grunteni ar 2 māķiem. Pēc tam parādīšu, kāda ir sistēma. Un, jā, gaidīšu vakar copi, nakts copi un varbūt naktī pagulēšu no rīta, varbūt tā kā modīšos uz copi, uz rīta zandarta copi. Tad teorijā būtu jābūt tā, ja ir karsta diena. Šodien bija pa dienu 21 grāds, tad teorijā zandartam ir jāturās pa dienu dziļuma, dzelmē. Bet viņš, protams, var arī sēdēt kaut kur vidējos ūdens slāņos vai virsējos, protams, arī, bet tad naktī viņam būtu jānāk uz seikli, respektīvi tur, kur es sēžu. Un viņš nāk naktī baroties, jo mazās zivtiņas vienkārši stāv uz vietas naktī, un tā ir vienkārši viegla ēsma priekš viņas. Un es šo ēsmu šodien piedāvāšu. Parasti visas mazās zivtiņas naktī viņas vairāk lien uz krasta, bet es vairāk metīšu tālāk, un tad arī redzēsim, kā man veiksies. Nu, te es esmu sametis 2 makšķers.
Ļoti skaista vieta. Tepat arī šosei. Un Daugava arī blakus ir. Es šeit biju arī atbraucis arī 1. jūnijā. Es teikšu, ka veicās diezgan labi. Es noķēru 5 zandartus, no kuriem 4 bija mēra, bet es paņēmu tikai 2, un lielākais bija 2,5 kg. Tad, nu tā, šodien es makšķerēšu uz feeder distance 130 gramīgo feederi. Viens man ir vecais, un viens ir jaunais, šodien iztestējuši arī. Abi 230 gramīgie. Vecais man ļoti patika, viņš man reiz, es nezinu, viņus izmantoju kā gada 7, man liekas, vai 8, un var teikt, ka ļoti labs kāds. Arī nav nekāda reklāma, vienkārši mana personīgā, vienkārši pēc personīgās pieredzes. Spolas gan man nav nekādas grandīgās, te man ir 6000 no Ķīnas Kastking Sharkies 2, un te man ir 5000 Sharkies no Kastking arī aļiks spolas. Kaut kāds 40–50 eiro vērts, bet uz viņām ir vilkts ļoti daudz zīs. Ļoti daudz. Gan sami, gan zandarti, gan viss kaut kas cits arī zuši tai skaitā. Bet, jā, gaidīsim copu. Tad vēl viena svarīga lieta. Tu atbrauc pie dabas, tu sēdi copē, un te sākās odu uzbrukums. Ko darīt? Tā man ir risinājums. Šī ir labi jau pazīstama daudziem. Labs pret atbaidīšanas odu aparāts. Un atkal nav nekāda reklāma, atkal tikai pēc personīgās pieredzes viss ir. Manta strādā. Apmēram 10–15 kvadrātmetru attālumā man neviena oda vairs nav. Šobrīd pat varu pateikt, kad ir, man liekas, 220 ir akcija. Viņš maksā tikai 28 vai 29 eiro. Tā kā neliela reklāmiņa. Vienkārši, lai jūs zinātu, kur vienkārši izdevīgāk viņi var nopirkt. Jā. Brekši arī tirina, trāpās pa kādam 300-niekam, bet es viņus laižu vaļā. Gaidu, ka pienāks varbūt kāds lielais. Bet par šo aparātu vēl vienkārši ieliekam glāžu turētājā un viss kārtībā. Copi turpinās. Tātad par sistēmiņu. Sistēma pavisam gaužām vienkārši. Sistēma pavisam vienkārši ir. Galā ir karabīnīte, kur uzliekam svaru. 2 griezulīši, tā saucamie T-veida griezulīši. Jā, un pavadiņš. Pavadiņš, kur lieku āķi. Āķis ir pirmā izmēra āķis. Jā. No liela āķa nevajag baidīties. Zandarts ļoti labi šo te āķi arī ignorē, un arī, ja gadās kāds sams uzkožās arī uz dzīvot, tad arī tīri labs izmērs ir. Tālūk. Pēc tam parādīšu, kā ar ziltiņām kopā izstās arī. Nu, redz, kur paskatāmies. Neviena ziltiņa nav nospraukusi, jo pagājuši kaut kāds vairākas stundiņas, kopš es vispār viņas saķēru un ieliku spainī. Tādā siltā vasaras dienā neviena nemirst. Forši, svaigi ēsmi. Atkal tāda neliela varbūt neteikšu reklāma, jo viss, ko es izmantoju, ir viss pirkts par savu naudu. Bet, ja gribās padzert karstu tēju, karstu kafiju, tad pēc manas pieredzes šie termasi ir vislabākie. Jā, tur ļoti labi. Kas var būt labāks par to, ka tu copas laikā padzer kaut ko karstu? Vienalga tā ir vasara vai ziema, laša cope, reņa cope. Tā.
Viens grūdienis prom. Ir kāda cita cope. Karsts dzēriens. Nu, tik karsts, ka nevar pielikt klāt mēli. Drusku jāciest ir. Brekši joprojām tīrina. Uz dzīvo pagaidām klusums. Pirmā copa ir. Jā, pirmā copa. Ir zivs. Vajadzētu būt mērījiem pēc sajūtām. Jā. Mums ir sačakli. Vai arī nē. Tūlīt mērīsim, skatīsimies. Pirmais zandijs ir. Ierīs gan viņš ir dziļi. Neskatoties to, ka ir liels āķis. Ierī viņš ļoti dziļi reizē. Bet es redzu āķi. Jāpaņem knaiblītis. Tā. Atbrīvosim. Nomērīsim. Šeit 3 centimetri. Laidīsim vaļā. Šodien par soli diezgan lietainu nakti, un tagad arī nedaudz smidzina. Bet tas nekas. Man tas nebiedē. Naktī paņemšu pauzīt, pagulējuši mašīnā un sagaidījuši kaut kur no 3 līdz 6. Pēc manas pieredzes ir vislabākā cope. Tieši krēsla un saulēkts vislabākā cope ir. Nu, rīts pamēģināšu arī uz spinningu, tāpēc, kad bieži vien arī es noķeru uz spinningu arī agrā rīta stundā vai vakarā arī. Bet, nu, viena bija. Gaidām nākošo. Mazais zandijs. Pulkstens ir jau gandrīz 10. Es pārbraucu uz citu vietu. Nu, nekur tālu 200 metrus uz augšu, jo tajā vietā, kur es biju, tur atbrauca tusētāji, skaļa mūzika, teltas ceļi, viss un tā. Es nevarētu. Šāds moments man nebija pieņemams, un es nolēmu pārbraukt uz citurienu. Viss, kas ir mainījies, esmu tikai tuvā Daugavai. Un es tikai iemetu, un uzreiz ir cope. Uzreiz ir cope, un ir mēra zandarts. 48 centimetri ir zandarts. Pirmais zandartiņš, kuru es varu ņemt uz mājām officially. Labi. Copēsim tālāk. Tas arī tāds interesants momentiņš, kas man spainīts stāv. Un kas mums ir te?
te kāds ir atstājis, ir meža draudziņas. Interesanti. Supotāji te arī ir. Neko, klēpādu. Kurš te ir atnācis uz barības smaržu? Ko? Grauzējs. Kaut ko te grozās. Diezgan daudz vispār. Te ir mešs, bet diezgan daudz ir šīs te lauku peles. Bet arī patīkam smuki, kad ir dzīvnieku klātbūtne. Netraucēsim. Joprojām sēžu, palika tikai tumšāks. Ir arī, ka faktiski gandrīz ir vesels saulgrieži. Skatīsimies, cik tumšs būs naktī. Šobrīd ir klusums iestājies. Bet nekas. Galvenais ir baudīt procesu. Naktī noteikti būs jāpaguļ. Uz rīta cēlienu. Būs jātaisās. Nu, ir 11 naktī. It kā ir tumšs, bet kaut ko redzēt vēl var. Protams, spīgulīši, kas man ir ļoti glābi situācija. Šie te. Neko gaidīsim, ja nespēs būs jāpaguļ, jāceļās uz rīta rosmi. Kamerā izstās daudz gaišāk nekā ir patiesībā. Sopējam tālāk. Nu, labrīt, labrīt. Ir jau 6 no rīta. Naktī sanāca nedaudz arī pagulēt. Jūtos diezgan labi. Bet zivtiņa naktī necupēja. Tāpēc arī neko papildus es arī neesmu ielicis šajā video. Kaimiņos visu nakti grieza mūziku, Heiss regulēja ūdens līmeni un zivtiņi arī nebija un nepienāca. Tāpēc šajā reizē zivtiņas ir tik, cik viņas ir. Bet tāpat tās neesmu bez rezultāta. Mēs baudu procesu. Esmu, teiksim tā, pie dabas. Tas, kas man visvairāk arī patīk. Kur atrasties. Un es domāju, ka es noteikti aizbraukšu vēl uz zandartiem šādā veidā vai spinninga. Bet es noteikti arī braukšu un meklēšu arī jaunas vietas. Aizbraukšu uz zandartu, uz samu, varbūt uz zušiem, varbūt vēl uz kādām citām zivīm. Bet es domāju, ka ja tu skatītāji gatavojies šādu veidu copē, es domāju, es iedevu diezgan tādas atslēgas, tādas momentiņas, lai tu varētu sagatavoties šai copē. Jā. Šoreiz tas arī viss. Tiekamies jau nākošajā video. Es saku čau. Atā.